Jūs jau pieminējāt, jā, šo Putina vakardienas rosinājumu drošības padomē par kodola doktrīnas maiņu, kas, nu, saīsinot to, ko jūs teicāt, nozīmētu, ka, ja Ukraina uzbruka pa Krievijas teritoriju un ASV to atbalsta, tad ASV ir arī uzskatām par agresoru. 2,5 gadu šajā karā, kad ir atkārtoti pārkāptas jaunas un jaunas Krievijas sarkanās līnijas un nekādas tādas reakcijas, kā iepriekš varbūt kāds būtu prognozējis, nav bijis no Krievijas. Cik nopietni rietumi vēl joprojām uztver šādus brīdinājumus? Es domāju, ka rietumi, protams, klausās, ko saka Krievijas prezidents un to vērtē. Tas, kas ir rietumiem skaidrs, ko jūs jau minējāt, ka šī nav pirmais kodoža vadzināšanas vilnis. Tāds bija īstenībā uzreiz uzsākot šo te karu Ukrainā, kad Putins ekrānā raugoties piedraudēja, ka ja kāds ies Ukrainai palīgā, tad viņš pieredzējis tādas sekas, pa kurām vispār viņš nav iedomājies. Jāsaka, ka šoreiz Krievija uz šo te jauno doktrīnu publiskajā telpā ir gājusi jau vairāk mēnešu garumā. Jau jūnija mēnesī Putins, ka piedalījās Sanktpēterburgas ikgadēja ekonomiskajā fórumā, tur arī bija uz skatuves arī, kā saka, izcelts Sergejs Karaganovs, ko mēs zinām kopš 90. gadiem, kā viens no tādiem nejaukākiem ārpolitikas aizstāvētājiem Krievijā, kas jau tādajā brīdī teica, ka mums jāpārskat šī doktrīna. Karaganovs pēc tam ir vairākas intervijas devis, akadēmijas ar Bātozi. Un šis, ko saka Putins, tomēr, protams, mērķis ir vispirms ir Ukrainas atbalstītāja auditorija, mēģinot viņus iebiedēt. Krievija nodarbojas ar kodola šantāžu, jo patiesībā kodola atturēšanas politika kopš augstāk ar laikiem ir tiešām atturēšanas politika. Tas pat vairāk ir politisks instruments, pasakot, ka mums ir tādas spējas, kuras mēs izmantosim brīdī, ja mūsu eksistence tiks apdraudēta. Jā, bet nu, jūs jau arī pats teicāt, nu, līdz šim vairākos gadījumos tas jau ir izrādījies blefs. Jautājums, vai jūs sakāt, jā, rietumi noteikti klausās, ko viņš saka, vai tas vēl joprojām ir arguments, ko izmanto, lai nedot Ukrainai to, ko tā prasa? Es domāju, ka tas nav arguments, jo rietumi savā politikā un arī NATO vadās pēc starptautiskām tiesībām. Pēc starptautiskām tiesībām ir skaidrs, ka agresors ir Krievija. Pēc starptautiskām tiesībām skaidrs, ka Ukrainai ir tiesības uz pašaizsargāšanos un citām valstīm ir tiesības palīdzēt Ukrainai šīs te ANO statutos deklarētās tiesības realizēt. Tur nav nekādu pārkāpumu, ne Ukraina ir agresors iepretim Krievijai, ne Rietumi vēl jau vairāk ir agresors iepretim Krievijai. Tā kā tas no starptautisko tiesību viedokļa ir blefs, un es nedomāju, ka šī te Krievijas prezidenta kodola šantāža būs ar reālu ietekmi uz tiem lēmumiem, kas attiecās uz atbalstu Ukrainai. Prezidents Baidens savā preses paziņojumā šodien Baltānam arī pēdējā rindko bija, ka mēs darīsim visu, lai Ukraina šajā karā uzvarētu. Es domāju, tas ir spēcīgs politisks teikt. Lai kā sabiedrība var traudzītos uz dažādiem politiskiem paziņojumiem, es domāju, šis ir ļoti spēcīgs politisks paziņojums.